nozīmē. Pirmais saule, mana pagātnē saule. Man pirmkārt bija ļoti, ļoti skaista bērnība. Seniori nodarbības laikā pilda psihologu uzdevumu – atcerēties un sadzirdēt labo, kas noticis pagātnē, kā arī to, kādas ir šīs dienas sajūtas un atbildēt uz jautājumu, ko sagaida no nākotnes. Likar tur padomāt par savu pagātni, par tagadni, par nākotni. Tas man bija diezgan sarežģīti to parādīt, uzzīmēt. Es tādu tik viegli to nevarēju izdarīt. Ko. Es jau uzzīmēju tur tā diezgan vienkārši. Tagadnē saulīt un pagātnē tādu smaidiņu. Un viss jau to dzīvi, ka tā pa lielam skatās, viss ir ļoti labi. Kaut gan ir bijuši kalni un lejas. Atcerēties, kādi man, kā cilvēkam ir resursi, īpaši ņemot vērā to lielo dzīves pieredzi, kas man ir, jo es ticu, ka mēs paši kā cilvēki esam zinoši, vienkārši dažkārt vajag aktualizēt, atcerēties, ka es to visu jau protu, un parādīt arī to skatu uz nākotni, to cerīgo, ka dzīve turpinās. Daudziem senioriem šāda tikšanās ar psihologu piedzīvota pirmo reizi mūžā. Interes par akadēmiju ir liela, jo dalībnieku skaits ir tējusi pusi lielāks kā plānots. Likā izdomāties par daudz ko. Bija interesanti paklausīties arī savus vienaudžus, ko domā vairāk. Ja? Tas ir viens, otrs ir, kad likā izdomāties, ko tu esi ieguvis savā dzīvē un ko tu gribi vēl tālāk. Projekta mērķis ir aktīvi iesaistīt seniorus dažādās izglītojošās nodarbībās, lai veicinātu viņu socializāciju. Ir svarīgi nevis sēdēt mājās, skatīties pa logu un gaidīt sliktu garstāvokli, depresiju un nezināt, kas būs, bet aktīvi ņemt savu dzīvi rokās un darboties, iet sabiedrībā, kustēties. Senioru iekļaušanos sabiedrībā veicina gan vienkārši savstarpējas tikšanās, gan arī, piemēram, iespēja mācīties datorlietas, apmeklēt fizioterapijas un citas nodarbības. Nodarbība senioru akadēmijas ietvaros. Oktobrī tā būs dziedniecība, augu dziedniecība ar zāļu sievu Līgu Reiteri. Un vēlāk pēc tam arī veselīga uztura nodarbības, kas ir plānotas jau uz novembri. Līdz šim senioru akadēmijas aktivitātēs Bauskas novadā iesaistījušies 100 seniori. Un tālākais plāns ir līdz 2026. Gadam integrēt gandrīz 1500 cilvēku. Projektu finansē Eiropas fondi, bet arī pašvaldība. Ir jāiegulda savus līdzfinansējums 24 000 eiro apmērā. Iveta komisāra Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.